Re! Viss ēters ir te! Rīt Panorāmas izskaņā aprunāsimies ar divām radošām personībām, kuru saknes ir ļoti cieši saistītas ar Ukrainu. Jā, un šorīt mūsu studijā mūziķi Katrīna Gupala un Edgars Viltāns. Labrīt jums abiem! Labrīt! Labrīt. Sveiki! Jāteic, ka Krievijas izraisītais karš Ukrainā rit jau 75. dienu. Mēs zinām, tiešām jūsu saknes ir dziļi saistītas ar Ukrainu. Ģimene, radi, draugi, paziņas. Kā šobrīd klājas viņiem Ukrainā? Maniem draugiem Kijevā klājas daudz maz. Garastāvoklis kopumā ir diezgan labs, jo saule spīt, kastāni ziet un negribas domāt par slikto. Cilvēks, nu, ir tā uztaisīts vispār, ka mēģina, nu, jebkurā brīdī maksimāli labi justies, ja ir tāda iespēja. Tāpēc, nu, ir liela cerība uz ātro uzvaru. Neviens, protams, nevar teikt, kas būs rītdien parīt, bet cerība ir ļoti liela un līdz ar to arī garastāvoklis ir diezgan labs. Man ir vēl viena jauna draudzene no Ukrainas, Larisa Šelest, kura ir no Berģānskas. Un, tur situācija ir citādāka nekā Kijevā. Tā ir vieta, kur ļoti daudz notiek visas šīs Krievijas militārās agresijas drausmu lietas. Un, viņai ar vecākiem, viņas vecāki šobrīd atrodas tur, viņa pati Rīgā, un viņa teica, mums aizvakar bija uzstāšanās, viņa teica, ka viņa nedēļu nav varējusi sazināties ar vecākiem, viņa nav zinājusi, vai viņa ir dzīvi, kas vispār notiek, un īsi pirms mūsu uzstāšanās viņa izdevās sazinīt beidzot mammu, un tas bija ļoti, ļoti forši un emocionāli, un es ļoti ceru, ka viss būs kārtībā ar visu. Bet viņa tad arī ir bēgusi no kara un šobrīd ir Rīgā? Viņas arī saknes ir nedaudz Latvijā, tā kā viņa ir ik pa laikam bijusi Latvijā, un viņas darbs ir uz kuģiem garajiem reisiem, viņa ir mūziķe, un tad, kad sākās karš, viņa bija uz tāda kuģa, līdz ar to viņai nav kur atgriezties, un viņa nezina, vai viņai būs kur atgriezties, tad, kad karš beigsies. Pagaidā viņa ir Latvijā, viņa nezina, kāda būs viņas nākotne. Skaidrs, ka pirms kara droši vien jums jau bija gan tālu izplānota sava dzīve, radošie plāni, personīgie plāni. Kā šie te notikumi to visu mainīja? Cik ļoti lielas izmaiņas tas ieviesa, nezinu, gan tajā ikdienā komunikācijā, gan, protams, arī radošajos soļos? Es sapratu, ka nu, tagad, diemžēl, nav jēgas kaut ko nopietnu plānot. Jo, protams, Ukrainā es strādāju, man kaut kā karjera attīstījās un bija interesanti, daudz kas notika un bija ļoti daudz lielu plānu, neskatoties uz to sajūtu, ka ot var notikt karš, tik un tā gribējās domāt par labu un vienā dienā viss absolūti izmainījās, mēs pamodāmies citā realitātē un kopš tā mirkļa es sapratu, ka pagaidām, kamēr notiek karš, nav jēgas īpaši daudz plānot. Vajag mēģināt dzīvot, mēģināt palīdzēt, kā mēs varam. Bet plānus nekādus pārāk ilgus uz priekšu, piemēram, es tagad neveidoju. A tu? Katrīna, droši vien tev arī jā, radošā pusi. Ļoti līdzīgas sajūtas, lai gan es ceru, ka mūsu ar Edgaru radošie ceļi tuvākajā nākotnē savienosies kādā jaunā skaistā dziesmā. Dziesmā, jeb jā. Dažās pat. Jā. Pat dažās vairākās. Bet nu, jāteica, ka liels spēks šajā laikā, kad notiek karš, noteikums ir sabiedrības informēšanā. Noteikti. Kā jums, nu, teiksim, ar to, ko jūs publicējat savos sociālajos tīklos, par to, ko jūs rakstat, vai jūs sastopaties arī ar pretsparu, jo nu, nelieksimies, ir cilvēki, kas nav nostājušies nevienā pusē. Kā ir ar šo? Vai saņemat nu, komentārus, iebildumus? Kā ir? Saņemu, bet viņi ir diezgan kusli. Varbūt viņi jūt manu enerģiju, viņi saprot, ka labi nebūs ar mani diskutējot. Un es ļoti priecājos, ka manu draugu, paziņu, kolēģu lokā pārsvarā ir gaiši cilvēki, kas saprot, kas notiek, un tur nav ne jautājumu, ne diskusiju, mēs visi esam vienoti. Jā, tas ir līdzīgi. Absolūti līdzīgi. Nu, vienīgais, kas mani nobrīnīja, radinieki no Krievijas. Ot,
ar tiem, diemžēl, mēs pārstājām komunicēt vienā mirklī, jo sapratām, ka tas absolūti nav iespējams. Pie tam visjocīgākais ir tas, ka cilvēki man likās vienmēr gudri, intelektuāli attīstīti. Un, nu, pirmajās kara dienās mēs sazvanījāmies, un es sapratu, ka tur vairāk par vienu minūti parunāt nav par ko, diemžēl. Tas vienīgais tāds manā dzīvē bija šoks. Pārsvarā es arī esmu tādā draugu lokā, kur nu, kopumā mēs visi vienādi skatāmies uz šīm lietām. Skaidrs, ka mūzika dziedē un mūzika palīdz pārvarēt grūtus brīžus. Un es zinu, ka šorīt arī jūs esat sagatavojuši priekšnesumu. Ko mēs dzirdēsim? Jūs dzirdēsiet ukraiņu tautas dziesmu, kas tulkojumā ir par, par Edgaru. Nu, vispār īstenībā es tā sapratu oriģinālā, viņa bija par meitini uzrakstīta, bet... Katrs var izmantot savām vajadzībām. Viņa ir universāla, jā. Dziesma ir par acīm, par mīlestību, un es domāju, ka šajā dienā, kad mēs pieminam Ukrainas kara upurus, šī dziesma ir par tiem daudziem mīļajiem, tuvajiem cilvēkiem, kas ir aizgājuši mūžībā šajā laikā par viņu acīm un par to dvēseli, kas no viņu acīm staroja. Lūdzu. Emocionāli piepildīt rīt panorāmas izskaņa. Paldies, mūziķi Katrīna Gupalo un arī Edgars Vilcāns šorīt pie mums.